Nissan X-Trails, tas pats, kurā mēs šobrīd atrodamies. Lieliska mašīna, neko slikti nevar teikt, bet ar pirkšanu bija ļoti interesanta. Pirku rumbulā visu auto pārdevēju karaļvalsts, laikam pareizi saku, jā. Nu, protams, pārdevēju veci buki, veci blēži, profesionāli cilvēku krāpēji, mānītāji, un es saskāros tieši ar tādu vecu blēdi profesionālu cilvēku krāpēju. Pēc izskata sirms kungs ļoti simpātisks. Sirmu bārdiņu, keponiņu galvā. Sarunā ar viņu liekoties, ka tas ir tavs vectāvs gandrīz vai brālis, sirdsdraugs, dvēseles radinieks. Nu neko, iekāpjam mašīnā, izmēģinājam brauciens. Viss baigi labi. Tā, nu, visu it kā skatos, viss labi. Jāpaskatās, vai logi taisās vaļā. Šis, kāpēc tu taisi vaļā logus? Es saku, nu es gribu pārbaudīt, vai strādā. Nu, bet ja es tev pārdodu, tu strādā taču. Nu jā, bet es pārbaudīšu. Bet viņš kļūst tāds nervos mazlietiņu. Es tos logus tur tā attais, aiztais, nu viss it kā strādā. Es ņem jautāju, nu kā ieslēgt to aizmugurējo logu tīrītāju, šis. Kaut kā es neatceros, es tā kaut ko paspaidu, nestrādā aizmugurējais logu tīrītājs. Viņš saka, nestrādā, nu nekās noteikti nomaina kā drošinātāji un viss būs kārtībā, strādās. Nu labi, es protams cilvēkam noticu, kā nekā dvēseles radinieks, sirms kungs, simpātiska seja, var redzēt, svētdienās iet uz baznīcu noteikti. Nu neko, aizbraucu uz servisu, saku, vajadzētu to drošinātāju nomainīt. Elektriķi pēta un saka, draudziņi, visi drošinātāji ir veseli. Tur visi motoriņi jāmaina visi, tur viss ir pa galam. Nu tad arī nācās to visu darīt, pa lielu naudu, protams. Nu kā jau mēs visi zinām, automobīļiem ir rezerves riteņi. Protams, es taču nepiršu automobīlu bez rezerves riteņa. Atveru bagāžnieku, paskatos, jā, smuks rezerves ritenis, absolūti svaigs, gandrīz vai nelietots, lieliski, fantastiski. Nu, ar mašīnu jau pāris gadus nobraucu, izdomāju mainīt riepas, riteņus, aizbraucu uz laukiem, nu, tur ziemas riepas, tur bija kaut kas tur pārplīs, bumbos, domāju, nomainīsim, uzlikšu uz rezerves riteņu, izvelku ārā savu smuko rezerves riteni, un izrādās, tas ir no citas mašīnas, skrūvi caurumu galīgi nesakrīt, respektīvi šo rezerves riteni nemaz nevar uzlikt manai mašīnai. Un es domāju, ja man būtu notikusi kļūme uz ceļa, ja man būtu pārplīsusi riepa, tad es vienkārši nevarētu to rezerves riteni uzlikt uz mašīnas, jo viņš vienkārši neder. Un tādas lietas ir diezgan grūti pārbaudīt, jo tie skrūvi caurumi, tās piecas skrūvītes, it kā, nu, it kā laika viņas ir standartizētas, ja? Bet acīm redzot, ka tie standarti ir vairāk, un tur ļoti smalki jāpārbauda. Ja tiešām redz, ka tas lietais disks ir bišķiņš savādāks, tad obligāti pārbaudiet, vai tiešām tie skrūvi caurumi atbilst jūsu mašīnas skrūvi caurumiem. Jo to tā uz aci nemaz pateikt nevar, to var tikai mainot noteikti. Tā ka tā ir ļoti svarīga lieta pārbaudīt šo te.